Pēc pusgada ilgiem remontdarbiem Ādažu centrālās Gaujas ielas rekonstrukcija nonākusi finiša taisnē. Pārmaiņas ir kardināls. Visas komunikācijas iebūvētas zem ietves, asfalta segums nomainīts pret brūģi, bet krustojumos izbūvēti autobraucējiem neierasti rotācijas apļi. Brauktu krustojumos pacelt tā kā ātrumvaiņu uz augšu, līdz ar to autovadītājs spies samazināt ātrumus un palaist velobraucējus un gājējus. Braucēji brauc lēnāk, tas ir tikai pozitīvi, jo šeit ir centrs, šeit ir ļoti daudz un man ir darbs arī uz šīs ielas un es pa savu darbu logu redzu, kā ģimenes katru vakaru staigā un tas ir tikai pozitīvi. Pirms tam nestaigāja tik daudz cilvēku, kā tagad staigā. Tiešām pastaigājās katru vakaru ir ļoti daudz gājēju un riteņbraucēju. Līdztekus ietvē izbūvēta arī veloceliņi, velonovietnes un tāda kā velotehniskā apkopes stacija. Mainīt arī ierastā auto novietošanas kuiņā pret stāvēšanu paralēli ielai. Turklāt stāviet kabats mīs ar apstādījumiem, kas nepatīk daudziem autovadītājiem. Ļoti grūti novietot mašīnu gar malām. Mazas tās kabatiņas. Mīnus ir tas, ka to koku būs par daudz. Vienkārši tas traucē satiksmēji. Gājējiem un velobraucējiem draudzīgais projekts, kur izmaksas tuvojas 3 miljoniem eiro, esot noskatīts Holandē un Latvijā uzskatāms par pilotprojektu. Inženieris gan nepiekrīt, ka tā izmaksas ir dārgākas kā ierasts. Izbūvējuši jaunu lietas kanalizāciju, mums ir gan attīrīšanas iekārtas, kas pie ielas, ka mēs esam izveidojuši laukumus gan pie slimnīcas, gan pie terašu. To mēs tā nevaram mērīt, ja mēs reiķinām 16 000 kvadrātmetru bruģis, ja? Pat pie patreizējām cenām, es domāju, šis projekts izmaksātu vismaz 4 miljoni patreiz. Tā kā es domāju, jebkurā gadījumā no ekonomiskā viedokļa viennozīmīgi esam ieguvēji. Iela eksploatācijā tikšot nodota pēc mēneša, bet jau šobrīd ar Centrālo finanšu un līguma aģentūru parakstīt vienošanās par Muižas ielas rekonstrukciju, kurā arī neiztikšot bez inovācijām.